Sveiks, Reini! Labdien! Liels prieks šodien mums satikties, faktiski ne divetā, bet jau jāsaka trietā. Šeit mūsu sarunā piedalīsies arī mūsu, kā saka, skolotāja vectētiņš Jānis Cimze. Un viņš ir mūsu skolotājs skolotājs. Un es tev varbūt gribētu, uzsākot šo sarunu, pavaicāt, kā tu domā, kāds ir skolotājs? Kāds ir mūzikas skolotājs? Kāda viņam būtu jābūt? Un kā tu iztēlojies? Vai tavs, piemēram, sapņu tēls atbilst tam, kas ir tavā iztēles realitātē? Manuprāt, mūzikas skolotājiem jābūt harizmātiskam cilvēkam. Pirmkārt, radošam, arī apveltītām ar dažādām prasmēm, spēlēt instrumentus, labi dziedāt. Un skolotājs arī, mūzikas skolotājs ir arī, varētu teikt, kā teātra mākslinieks, jo atrodas uz skatuves un veido mākslu kopā ar skolēniem. Varētu teikt, mākslas skolotājs. Kā tu domā, kādus instrumentus prot spēlēt? Nu, piemēram, vispārējās izglītības mūzikas skolotājs, tāds skolotājs, kurš strādā, nu, vienkārši, kā mēs sakam, tautā parastajā skolā? Noteikti mūzikas skolotājiem jāprot spēlēt ir klavieris, kas būs, varētu teikt, ikdienas viņa darba draugs. Varbūt citam kabinetā uz vietas instruments, citam jāskraida pa skolu ar padusei, nesot instrumentu, tas būs viņa draugs. Tāpat arī skolotājs prot spēlēt dažādus orfi instrumentus, kā arī individuāli, kā tas varbūt kā ģitāru spēlē vēl, ko var pavadīt arī dziesmas spēlējot, tāpat arī citus instrumentus, tā kā mūzikas skolotājs var būt arī vesels orķestris. Jā, tāpēc, ka mūzikas akadēmijas studijās mēs apgūstam ļoti dažādus mūzikas instrumentus, kā piemēram šeit mēs arī redzam orfa instrumentā arī ukuleli protat spēlēt un ģitāru protat spēlēt un dziedat ļoti skaisti un korī dziedat un diriģēt ļoti, ļoti daudz ko apgūstat. Tu šobrīd jau studē maģistrantūrā mūzikas akadēmijā. Jā. Kas ir tas īpašais, kas atšķirās no studijām bakalaura studijās un maģistra studijās? Tad lielākā atšķirība noteikti ir pirmkārt studiju kursi. Tie jau kļūst vairāk padziļinātāki, kā arī studenti jau kļūst patstāvīgāki, arī pētot dažādus pētījumus. Studējot literatūru, jo bakalaura studiju laikos varbūt vairāk arī tas pasniedzējs ir kā tāds dzinējs, kurš tev jādara, izdaram, lai viss kārtībā, bet tā maģistrā, maģistra studijās jau tu kļūst tāds patstāvīgāks, tu apgūst to studiju kursus, tev ir tas pasniedzējs, bet tev jāapgūst literatūras studijas, pētījumu studijas, tā kā, un tas viss kļūst daudz padziļinātāk, tā kā arī tavs redzesloks paplašinās maģistra studijā. Jā, tu noteikti ne studē, bet arī noteikti arī strādā. Jā. Nu, kur tu strādā? Es strādāju netāli no šīs sēkas, no mūzikas akadēmijas, tāpat uz Valdemāra ielas 49. vidusskolā. Mūzika 4. līdz 9. klasē, tā kā dažādi vecumposmi, tā kā varu izmantot arī savas zināšanas tieši šajos vecumposmos. Nu, kā ir strādāt ar bērniem? Tas ir grūti vai viegli, vai tas nav tā, ka tu aizej uz skolu un saki, atkal, jāiet uz skolu, tā kā senos laikos bērnībā? Varbūt dažreiz varbūt ir tādas sajūtas bijušas, bet katru rītu, kad tu piecelies, tu ej uz darbu, tu nezini, kas tu, ko tev tur sagaidīs. Mm-hmm. Tu esi izplānojis stundu, ko tu darīsi, un tu ieej klasē. Un tad šodien pilnīgi cita atmosfēra. Citi bērni, nav vairs tie, kas bija vakar, bet šodien varētu teikt, pilnīgi cita skola varbūt, pilnīgi cita uzvedība, intereses, vēlmes. Tā kā mūzikas skolotājiem jābūt arī gatavam uz izaicinājumiem, pārplānot stundu varbūt 5 minūšu laikā. Un, nu, protams, katru dienu tevi tā kā iegūst jaunas emocijas un katru dienu nebūs vienādi, kā aizējot varbūt strādāt uz biroju, kad tu zini, ka tev dators, klaviatūra, pelīte un viss. Un nekas nemainās. Mm-hmm. Nu jā, un, protams, un mūzikas skolotājs vienmēr ir laipns, vienmēr ir mīļš un atvērts. Vai arī, ja skolēni neatnāk uz mēģinājumu, saka, kāpēc tu nebija, lūdzu atnāc nākošais. Un tad skolēni saka, jā, labi skolotāji noteikti, vai ne? Tad mūzikas skolotājiem vienmēr jābūt labā garastāvoklī, un kā tu jau pats sacīji, harizmātiskam un tādam ļoti atvērtam, bet saki, vai tu arī kaut kur nodarbojies arī kā mākslinieks, vai tu esi arī kā izpildītāja mākslinieks varbūt?
Jā, tad arī mūzikas skolotājs var nebūt tikai skolotājs vispār izglītojošā skolā, bet arī mākslinieks, kā arī prakse, pieredze liecina, ka daudz mūzikas skolotāji kļūst arī par labiem jaukto kora diriģentiem vai sieviešu kora diriģentiem. Tā kā nav tikai tāds viens sloks vispār izglītojošā skola. Jā, es arī vadu pats kā mākslinieciskais vadītājs jaukto kori, kā arī strādāju kā kormeisters. Un tā jau varētu teikt arī cita pasaule, arī zināšanas, kuras iegūtas kora diriģēšanā, studiju kursus kora diriģēšanā, tāpat arī kora dziedāšana, koris šeit. Tā kā to arī var visu likt lietā šajos kolektīvos. Nu, tagad es parēķināšu. Tagad mums ir 7 dienas nedēļā. Jā. Un tātad tu studē, strādā skolā, vēl vadi pašdarbības kolektīvus. Kad tev ir brīvdiena? Kā es tagad saku? Svētdiena, brīvdiena. Ir brīvdiena tomēr tad? Nu, reti, bet ir. Jo svētdienās kas jādara mūzikas skolotājiem? Jāgatavojas pirmdienai. Jāgatavojas pirmdienai. Jā, un tā darbdiena faktiski laikam ir no paša rīta līdz vēlam vakaram. Tā ir no rīta, kad tu pamosties, sāc muzicēt, tā vakarā bez mazai dodies jau ar domām par rītdienu atkal saistībā ar muzicēšanu. Tā kā tā diena ir piepildīta diezgan ar mūziku. Katru reizi tā ir citādāk. Mm-hmm. Varbūt ir kaut kas tāds, ko tu gribētu pavaicāt man? Mēs sēžam un runājamies. Es gribētu jums uzjautāt, kas bija tas rosinātājs, tas motīvs, kāpēc jūs kļuvāt par mūzikas skolotāju to, kur jūs esat tagad? Mm-hmm. Nu, man, protams, izsenis ir paticis strādāt ar bērniem. Un tas man ir tabū, jo šobrīd es arī vēl strādāju ar bērniem. Un es viņus jūtu, izjūtu, un man kā skolotājs profesija ir bijusi tā kā aicinājums, kā saka, no bērnības. Taču visvairāk par visu es mīlu mūziku. Mūziku, muzicēšanu, un arī es uzsāku gaitas kā diriģente, kā diriģēšanas speciālis. Bet tad, stājoties mūzikas akadēmijā, es domāju, nu jā, es varētu diriģēt, bet vai es varēšu labi strādāt skolā, un es atzīšos, ka es sāku mācīties, es sāku strādāt tikai mūzikas skolā, jo no vispār izglītojušās skolas man bija varbūt mazliet bailes. Bailes par to, kā es tikšu ar tiem skolēniem galā, jo faktiski jūsu vecumā, ja jūs, piemēram, vidusskolā esat, jūs esat ļoti tuvu līdzvērtīgi tam visam. Jā, un tā es pastrādāju gan pirmsskolā, gan mūzikas skolā, gan vispār izglītojušā skolā, gan ar 5-9 posmu, gan ar vidusskolas posmu. Tad es secināju tomēr, ka vismīļākais posms man pašai strādā tomēr ir tas 5-9 vidusskolas posms. Un pirmsskola laikam nebūs tas, kas man būtu mīļākais. Un, protams, studenti. Un studenti ir tie, kuriem mēs atkal varam dot savas zināšanas tālāk. Un kā nu kurš cits pieņem to ar pilnu sirdi un cītīgi darbojās, cits varbūt ir mazliet askētiskāks, cits varbūt aizbrauc ar Erasmus apmaiņas programmā un paliek ārzemēs. Nu, dažādas tās situācijas ir. Jā, bet laikam galvenais tomēr ir būt tajā vidē, ko sauc par pedagoģiju un mūziku, un laikam mūzika man patiesībā ir centrā. Un, ja drīkst jautāt, kādi tagad ir topošie mūzikas skolotāji? Ļoti dažādi. Ļoti dažādi. Jāsaka tā, ka ir tādi, kuri ir ļoti bikli, tādi, kuri sevi varbūt īsti vēl neizjūt šajā profesijā, bet ir atkal ļoti dedzīgi un aizrautīgi, un tādi tieši, kuri izvēlās nākt studēt par mūzikas skolotājiem. Un jāsaka tā, ka puiši ir diezgan daudz, kas izvēla šo profesiju. Un šobrīd esošie studenti, kuri, piemēram, puiši studē mūzikas akadēmijā, strādā pirmsskolā par mūzikas skolotājiem, par muzikālajiem audzinātājiem, kuri varētu domāt, ka viņi varētu tieši stāties jaukto koru priekšā un darboties. Un es viņiem vaicāju, nu tev patīk? Viņš saka, jā, man ļoti patīk, un vecāki ir priecīgi, un māmiņas ir priecīgas aizvedot savu bērnu uz bērndārus, ka tur tāds jauns skolotājs. Jā, dažādi ir jaunie mūzikas skolotāji. Tieši tādā pārliecības ziņā, bet tie, kuri izturcos 4 gadus un izmācās par skolotājiem, man šķiet, ka viņi ir ļoti lieli ieguvēji, un tomēr es gribu cerēt tomēr savas profesijas fanāti, jo šo profesiju nevar arī, nu, teiksim, īstenot praksē, jebkurš katrs, kuram īsti arī nav aicinājums, ja? Tā.
Jā, un tas, manuprāt, ja mēs turpinām par šiem jauniešiem, manuprāt, arī ļoti patīkam, kad skolā var redzēt jaunas sejas. Un jo skolēni arī es no savas pieredzes varu teikt, ka skolēns, nu, ierauk to jauno skolotāju, viņam ir cita attieksme, viņš uztver varbūt to skolotāju vairāk kā draugu. Viņš pienāk gaitenī, skolotāju, kā tur jums šodien klājas? Vai jums palīdzēt aiznest instrumentus, jo es tur par skraidu no viena stāva uz otru ar instrumentiem, orfi instrumentārijas maisos ir, un tad skolotāju jums varbūt palīdzēt aiznest, uz kuru kabinetu jums jānes. Vai arī, kā es smējos, es dzīvoju nelielā ciematā no Rīgas netālu, un tad kādu bērniņu satiek mani nu, uz ielas un saka, mamma, paskatīs, re, kur mūsu skatāja, Lienīte, čau! Tā pāri visam pāri tam veikalam no, kā saka, nokliedz un pasveicinās. Jā, bērni ir brīnišķīgi, un cilvēki mums ir brīnišķīgi, ja mēs daram to lietu, kas mums īstenībā patīk. Un, man liekas, ka tas, ko es tev novēlu turpmāk tavā profesijā, laikam augt līdz laikam, nepadoties un visu laiku būt labā formā. Jo mūzikas skolotājiem ir, lai cik tev būtu gadu, ir jābūt ļoti labā formā. Jā. Gan kā skolotājiem, gan kā mūziķiem. Es novēlu tev to. Paldies! Thank you.